Re, viss ēters ir te! Latvijas Nacionālā bibliotēka ir netīra un ka tā ir jāmazgā. Apšaubīs tikai retais jautājums, cik tas maksā un vai tiešām bibliotekas ārpus tīrīšana var izmaksāt 100 tūkstošus eiro. Cik bieži gaismas pils būtu jāmazgā un kādēļ industriāli alpīnisti to uzskata par neērtu objektu, to skaidro Uldis Birziņš. Šāda šobrīd izskatās Latvijas Nacionālā bibliotēka, kur vairāk gadu garumā nogulsnējusies pamatīga netīrumu kārta. Kultūras ministrija nu pat kā izsludinājusi iepirkumu, kurā valsts apliecinājusi gatavību par ēkas mazgāšanu maksāt 110 tūkstoši eiro. Mazgāšana ir nepieciešama. Es domāju, ka garām braucot iedzīvotāji visu to ļoti labi redz. Kopējā platība, kas jānomazgā ieskaitot jumtu un logus, ir ap 20 tūkstošiem kvadrātmetru. Ēkas fasāde visticamāk tiks tīrīta ar pacēlājiem, bet jumta mazgāšana būs alpīnistu uzdevums. Kultūras ministrijā nespēja izskaidrot, kādēļ tieši 110 tūkstoši noteikā maksimālā summa, nevis, piemēram, 40 tūkstoši eiro. Ministrijā skaidro, iepirkumā uzvarēs lētākais piedāvājums. Un mēs zinām, ka reālā cena noteikti būs krietni zemāk no šīs nosauktas vai izskanējušās summas šiem 110 tūkstošiem. Tā kā nav nekāda pamata teikt, kad būs šāda cena. Tikmēr industriāla alpīnisma instruktors Jānis Prižavojts, kurš pats nereiz vien ir bijis uz gaismas pils jumtelēš, ka tirīšanas darba izmaksas būs augstas, maksimums 90 tūkstoši eiro. Bibliotēka ir kāpelēšanai neērts objekts, turklāt matētās jumta plāksnes un porainos stiklus nomazgāt ir krietni grūtāk kā glūda apdars materiālu, bet tie nav vienīgie sarežģījumi. Pie būvniecības nav pareizi salikt drošības līdzekļi, lai to pēc tam apkalpotu un tur kāpelētu. Ir vietas, kur viņu nav vispār, kur nav pārdomās, līdz ar to tas nedaudz sarežģīja pašu pārvietošanās procesu pa viņu. Lai darbus paveiktu mēnešu laikā, būtu nepieciešami 10 līdz 15 alpīnisti. Vairāk cilvēku vienlaikus uz ēkas nav iespējams izvietot. Tur patiesībā ir neliels ierobežojums to cilvēku resursu. Sakarā ar to, ka tur uzstādītie āķi netur to svaru, ko viņam vajadzētu turēt, līdz to viņus nedrīkst izmantot kā enkurpunktus. Pārsvarā viss drošināšana nāk no augšas un pa pārējo jumtu tie āķīši, kas ir, viņus var izmantot tikai kā kādas papildus atsaites. Viņš pieļauj, ka alpīnisti staigājot pa jumtu var nedaudz bojāt plākšņu hermetizēšanas šuvis, tās nāksies pielabot. Bibliotēkas mazgāšana tiks sadalīta vairākos etapos, sākumā skalošana, pēc tam mazgāšana, kuras laikā ēka tiks apstrādāta ar īpašu vielu, lai pie tās mazāk ķertos klāt putekļi. Šobrīd neviens nevar pateikt, pēc cik ilga laika gaismas pils atkal būs jāmazgā. Kultūras ministrijā cer, ka pēc 2 gadiem, kamēr alpīnists norāda, visticamāk netīrums uz ēkas redzēs jau pēc pusgada. Uldis Birziņš, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.